Skolotāji, kas šodien pulcējas uz visai grandiozo protesta akciju galvaspilsētas centrā, valdībai prasa vairākas lietas. Tomēr kopumā tās var apvienot zem viena virsraksta – atbilstošas samaksas par padarīto darbu. Izglītības un zinātnes ministrija līdz jaunā mācību gada sākumam apņēmusies izstrādāt jaunu skolotāju atalgojumu sistēmu, kam vajadzētu aizstāt pedagogu prāt nevisai efektīvo nauda sako skolēnam sistēmu. Kā sokas ar jaunās sistēmas izstrādi, jautāsim Izglītības un zinātnes ministrei Inai Druvietei, kur šobrīd mums pievienojusies studijā. Labrīt, Druvietes kundze! Labrīt! Labrīt. Druvietes kundze, kā jūs kā cilvēks, pret kura ietekmēšanai, ja tā var teikt, tiek rīkot šī akcija, vērtējat to? Man ir pretrunīgas izjūtas, jo es arī varu pievienoties tam, ka skolotāja darbs netiek pienācīgi novērtēts. Varu pievienoties tam, ka Latvijā ir nepieciešams domāt par to, lai mēs tiešām skolotājiem nodrošinātu cienīgu darba samaksu un arī par to, lai mēs uzlabotu mūsu izglītības sistēmu. Bet es nevarētu pievienoties atzinumam, ka nekas netiek darīts. Pedagogu prasības, par kurām vienojās skolotāju arodbiedrība un jau iepriekšējā valdība, ir izpildītas. Mēs esam garantējuši, ka tās saistības, kuras mēs esam uzņēmušies, šim mācību gadam tiks izpildītas, un visi zina, ka aktīvi notiek darbs arī pie jaunā pedagoga darba samaksas modeļa. Un 2015. Gada budžeta aprises tiek iezīmēts tikai tagad. Tāpēc es šo gājienu uztveru kā atgādinājumu par savām tiesībām, kā norādu uz to, ka tik tiešām mēs vēl neesam darījuši visu, lai pienācīgi atalgotu un novērtētu mūsu skolotājus. Un es ceru, ka šis protesta gājiens palīdzēs kopā ar skolotājiem veidot tādu izglītību, ar ko mēs ik viens varētu lepoties. Vai uzskatāt, ka piketu vajadzēja atlikt joprojām? Jau tad, kad pedagoga arodbiedrība mūs informēja par šādu piketa ideju, es lūdzu to atlikt vismaz līdz māja beigām, tāpēc, ka līdz māja beigām mēs izstrādājam šo jauno pedagoga darba samaksas modeli. 31. Maijā parādīsies pirmās modeļa aprises publiskai apspriešanai, pēc tam nākamā mācību gada laikā šie modeļi tiks aprobēti un veiksmīgākais no tiem sāks darboties no 2015. Gada. Tādēļ darbs notiek. Pedagogiem ir vairākas prasības, tātad mainīt atalgojumu sistēmu, ko jūs jau pieminējāt, ieviest izdienas pensijas, samaksāt par padarīto pilnā apmērā. Kuras ir, vai tās visas ir apvienojamas zem šīs sistēmas maiņas un kuras ir tās degošākās skolotāju prasības, kuras jūsuprāt vajadzētu izpildīt pirmās? Šajā jaunajā modelī mēs apvienosim vairāk problēmu risinājumu. Tostarp arī problēmas, kas saistās ar Latvijas skolu dažādu tipoloģiju. Šim modelim jāapmierina gan mazās lauku skolas, gan arī lielās valsts ģimnāzijas. Runājot par citiem jautājumiem, varu teikt, ka visos no tiem mēs jau redzam risinājumu iespējas. Pagājušajā nedēļā mums ar arodbiedrību bija laba saruna par iespējām ieviest speciālās pensijas dažu kategoriju pedagogiem, sporta skolotājiem, pirmsskolas un speciālās izglītības skolotājiem. Laba saruna ir tā, ka tas ir pie konkrētiem rezultātiem? Pie konkrēta darba plāna, jo izdienas jeb speciālo pensijas sistēma ir visai sarežģīta. Tās finansējums jārod no pašas ministrijas budžeta, bet mēs esam vienojušies, kā mēs šo darbu veiksim. Tātad šo prasību varētu uzskatīt par izpildes stadijā esošu. Runājot par arodbiedrību, vai jūs piekrītat tās aprēķiniem, ka skolotājiem netiek apmaksāts vidēji 18 darba stundas nedēļā, paliekot parādā vidēji 340 eiro mēnesī? Tā varētu būt, un tieši tādēļ šajā jaunajā modelī tiek paredzēts sistēmu ne tikai padarīt taisnīgāku un caurspīdīgāku, bet arī vienkāršāku. Bet tad varbūt šis te protesta gājiens nav vienkārši atgādinājis par sevi, bet patiesībā izmisums sauciens. Vakar arī panorānā redzējām sižetu, kur skolotājs stāstīja, ka reizē viņai tiek atslēgta elektrība, ja viņa nav spējīga samaksāt par to. To varētu traktēt arī tā, bet es tiešām īpaši gribētu uzsvērt, ka valdības saistības ir izpildītas un notiek darbs arī pie pārējo prasību izpildes. Bet, protams, mēs nevaram viena gada laikā, īpaši pašreizējā ekonomiskajā situācijā, aizpildīt visus tos robus, kurus skolotājiem esam bijuši parādā iepriekšējos gadus. Tik tiešām skolotāju darba pienākums, kas ir papildus likmei, mēs esam vienojušies apmaksāt pagaidām 40% apmērā, tātad mūsu uzdevums ir šos procentus paaugstināt. Vai to varēsim izdarīt tuvākajos gados? Grūti pateikt, tas būs atkarīgs ne tikai no mūsu labās gribas, bet arī no valsts finansiālās situācijas. Vai šī jaunā modeļa ieviešanai būs nepieciešama papildu nauda?
Visticamāk, jā. Visticamāk, jā, un šī papildus nauda arī tiek pieprasīta, jo pretēji bieži paustajam uzskatam ir gandrīz neiespējami nepieciešamo finansējumu atrast sistēmas iekšienē. Protams, mēs sistēmu pārkārtosim, mēs meklēsim iekšējās rezerves, bet es negribētu piekrist viedoklim, ka mums būtu nepieciešama mehāniska un primitīva risinājuma, piemēram, mazināt skolotāju skaitu uz pusi. Arotbiedrība norāda, ka nākamo divu gadu šajā programmā nav par valsts budžetā nav iezīmēta papildus līdzekļu skolotāju atalgojumu, un tas nozīmē, ka nākamos divus gadus kaut kas tomēr mainīsies, vai diez vai? Mēs tā saucamajās jaunajās politikas iniciatīvās esam pieprasījuši lielu summu gan 2015. Gan 2016. Gadam, un jaunā budžeta aprises tikai top, nav pamatu uzskatam, ka mēs šo summu nedabūsim. Vai skolotāju atalgojums varētu būt konkurētspējīgs ar drošības jautājumiem, drošības finansējumu? Pašreiz tik tiešām mūsu valsts prioritāte ir valsts drošība. Ar to jārēķinās mums visiem, un tieši tādēļ es atturos dot jebkādus solījumus par cik eiro mēs varēsim paaugstināt pedagogu algas. Mēs uz to virzāmies, mēs sakārtojam izglītības sistēmu, mēs apzinām visas iekšējās rezerves tā, lai tās nekaitētu izglītības kvalitātei, bet, protams, mums ir jābūt realistiem, jāapzinās starptautiskā situācija un jāapzinās tas, ka mēs tieši tāpat esam parādi arī ārstiem, policistiem, sociāliem darbiniekiem un citiem. Jums katrā ziņā ir daudz to veicamo uzdevumu, tad līdz septembrim izstrādāt jaunu sistēmu nepieciešama gan papildu naudu, kā teicām, kā izrunājām, gan šie te kritēriji jāizstrādā arī, protams, ir daudz iesaistīto pušu, kas darbojas izglītības ministrijas izveidotajā komisijā, tāpēc arī ir liela skolotāju neticība, vai šo sistēmu vispār izdosies izveidot. Tieši tādēļ, ka mums ir daudz sadarbības partneru, ka šis darbs notiek ciešā saskarē ar arotbiedrību, ar pašvaldībām. Ik viens skolotājs tiek aicināts iesniegt savus priekšlikumus. Es nešaubos, ka mums šādu modeli izdosies izveidot. Tas ir ļoti grūti, jo, kā iepriekš teicu, mums ir jāsabalansē dažādu tipu pedagogu intereses, tostarp arī sporta pedagogu interešu, izglītības pedagogu, bet es nekādā gadījumā neatbalstu nostāju, ka jau pirms darba sākuma tam ir jāpareģo neveiksmi, tā nebūs. Lielo pilsētu asociācija izteikusies, ka nauda seko skolānam mainīt nevar, pirms nav veikta skolu tīklu optimizācija, tātad šobrīd sistēmas maiņa sākuma stadijā, bet notiek, bet vai notiek arī skolu tīklu optimizācija? Pilnīgi taisnība, ka mēs nedrīkstam pieņemt lēmumu pirms vispusīgas analīzes. Un vienkāršoti risinājumi, piemēram, noteikt stingrus kritērijus mazo skolu pastāvēšanai, nebūtu labākais risinājums. Nekādā gadījumā mēs nedrīkstētu spriest par mazu skolu slēgšanu tikai tādēļ, ka mēs nevaram pienācīgi samaksāt šo skolu pedagogiem. Pats svarīgākais ir, vai šajās skolās mēs nodrošinām izglītības pieejamību un kvalitāti, vai šī izglītība, ko mēs sniedzam, ir laba. Un ja tas tā ir, tad mums noteikti ir jāmeklē iespējas mazās skolas saglabāt, nevis Tātad slēgt. Notiks šo tīkla optimizācija pirms jaunas sistēmas ieviešanas? Tas var notikt tikai vienlaicīgi, un ne šajā mācību gadā, bet nākamajā. Iespējams, ka pirmais, ar ko mums jāsāk, ir vidusskolu koncentrēšana lielos centros, kur ir iespējama kvalitatīva izglītība, bet arī tur ir nepieciešams 7 reizes nomērīt un griezt tikai tad, jo, kā zināms, mēs virzāmies uz obligātu vidējo izglītību. Kas būs tie kritēriji, lai slēgtu kādu skolu? Vai tas būs skolēnu skaits vai arī skolēna vecums, piemēram, vai... Neruna varētu būt tikai par vidusskolas posmu, un es vēlreiz gribu atgādināt, ka skolas dibina un slēdz pašvaldības, tātad tas ir pašvaldību lēmums. Bet valsts mērogā mēs varētu diskutēt par to, kādam būtu jābūt minimālajam skolēnu skaitam vidusskolas klasēs, bet es uzsveru diskutēt, nevis pieņemt voluntāru lēmumu, neiesaistot visas puses, kas par to atbildīgs. Drūvietis kundze, es saprotu, ka tas izteikums par jūsu demisiju bija vienkārši atbildi uz jautājumu, vai šādu iespēju pieļauj. Tomēr mums jāpajautā, tad kādi ir tie nosacījumi, pie kuriem jūs pieļaujat savu atkāpšanos? Jebkuram ministram ir jābūt atbildīgam par to, kas notiek nozarē, un ne tikai par savu, bet arī par iepriekšējo valdību nepadarīto darbu. Kā zinām, šis deficīts izglītības un zinātnes ministrijas budžetā radās 2012. Gadā, bet es šajā krēslā esmu pašreiz, tātad man gadījumā, ja šie līdzekļi netiktu atrast, būtu jāatbild. Tā ir tā sauktā politiskā atbildība, kas varētu būt pavisam reāli, bet tā kā mēs šos līdzekļus esam atraduši, darbs notiek šim
beidzamajam variantam nav nekāda pamata. Drubietes kundze, vai pārējie ministri saprot šo te skolotāju vajadzību, vai saprot, kas viņiem ir aktuāli un kāpēc šis finansējums nepieciešams? Valdība strādā solidāri. Es saprotu ārstu vajadzības, policistu vajadzības un tieši tāpat mūsu kolēģi arī ļoti labi apzinās, cik pedagoga darbs ir nopietns, cik tas ir svarīgs un mēs visi kopā meklējam iespējas nodrošināt pienācīgu atalgojumu. Paldies par sarunu. Paldies.